mēs svinam Lielvārdes novada svētku zīmju ceļā, un šogad veltījums ir tieši Māras zīmei. Jo pagājušā nedēļa Jumpravā notika svētki, šonedēļ Lēdmanē, tas ir šodien. Šodien vēl būs divi koncerti priekšā un balli, un nākošu nedēļu tad gaidam atkal visus Lielvārdē, kur notiksies svētki trīs dienas, un tāds arī svētku noslēgums. Stadionā no paša rīta bija jā, basketbola spēles, bija velo orientēšanās spēle, un viņiem vēl sešos dūtās būs apbalvošana. Tā kā jā, sportiskais skatījos, ka tur visu dienu viss notikās. Šodien svētku programmā jau no paša rīta bija bērniem izrāde. Tad bija skaists mandalīnistu koncerts, arī ansamblis saucās Magdalēna, kad tāds īpatnējs. Zilajā krustā dziedāja vīri un bija baskāja takas atvēršanas svētki. Tad mums vēl turpinājās jaunieši teltī darbojās bērni, tad taisīja savas nozīmītes ar magnētiņiem un visādas atrakcijas. Tikko lidinājās lidmodeļi, praktiski visas dienas garumā, ik pa laikam kaut kur žūžoja, nevarēja saprast kas, un tad tie, kas redzēja, tiem jau bija tīri interesanti. Un tikko puiši, ielu vingrotāji, cīnītāji izrādīja savu spēku un izturību un iesaistīja jauniešus. Es ļoti ceru, ka viņiem tas patika un uzmantrināja viņus uz tādu enerģisku dzīvotu gribēšanu. Nu, tagad gaidām manu autoru koncertu, dziedāšu savas dziesmas ar dažādu dzejnieku tekstiem. Un pēc tam mums atkal būs jauniešiem atraktīvais rock grupas B Optimist koncerts un beigās balle. Bet vēl pirms balles būs tāds, ja Lielvārdē ir svētku uguņošana, tad mums tāda būs Māras zīmes tāda sveču gaismas iepludināšana mūsu dīķī. Un uz to es aicināšu bērnus piesaistīties, aizdikināt svecītes, un tad visi skaisti iepludināsim. Tā, lai visas nākas garumā arī deg zīme.